Atgriežoties pie skandāla, kas saistīts ar jūras pūci, es būtu aizgājis no amata un aizgājis no politikas. Vismaz uz kaut kādu laiku mākslīgo aizsargājošās institūcijas, vai tas ir knaps, vai tas ir, vai ir policija, izvērtēja, izmeklēja šo gadījumu un nonāca pie savu loģiskā secinājumu. Es nebūtu tā kā jūras pūcis tajā vietā vienkārši. Aizgaisa atpakaļ uz Latvijas republikas saimu, pateica to, ka, nu, esmu atgriezies, redzēsim, ministrs postenis ir galā, un tagad es atgriežos un kļūstu atkal par deputātu. Tas ir absurds, tas, kas ir noticis. Es saprotu, ka pieņemsim daudzi. Jūru pūces kolēģi, partijas kolēģi, ir aizsargājuši viņu, ieskaitot aizsardzības ministru Artu Pabriku, kuri teica, ka mēs esam zaudējuši ļoti nopietnu spēlētāju valdībā ar nopietnām zināšanām. Es nekādā veidā nenoniecinu Jūru pūces iegūdījumu valdībā. Es runāju par politisko morāli un par politisko atbildību. Un politiskā atbildība normālā valstī ir tāda, ka tu izdari kaut ko pretlikumīgu tad tu aizie prom, un tu neatgriezies atpakaļ, kamēr tas nav izvērtēts, un pēc tam atzīst vai neatzīst tavu vainu. Un tas, kas man vēl arī izbesīja, un man liekas, ka izbesīja ļoti daudz cilvēks. Pirmkārt, nevienam nav noslēpums, es biju šīs politiskās apvienības attīstībā par vēlētājs saimnes vēlēšanās. Es esmu ļoti vīlies visā tajā situācijā, kas ir noticis gan ar šīm saulainajām, gan ar Mārču Lapačviskiem izteikumiem par partijas finansēšanu, ap tīs attīstībā, un par citiem izteikumiem. Tas viss tiks izvērtēts un noteikti to izmeklēs, ja un mēs visi izdarīsim savus secinājumus, ieskaitot. Bet kas man izbēzīja konkrēti? Ja jūs izteicāties citādāk, lūdzu, palūdziet man, ja? bet tas, ko es izlasīju medijos, tā pirmā reakcija bija. No sākuma tāda bija tāda lieta, ka bija kaut kāda reakcija, kad uh, Miklāņa uh, izvirzīja šīs apsūdzības, ja? ka jūras pūlis pieprasa šīs auleļas. Jūras pūlis kaut ko pateica no sērijas, un atkal precizējiet man, ja es sapratu nepareizi. Bet bija rakstīts, no ka viņš īsti nesaprot, par ko šīs apsūdzības ir. Cilvēks, kurš nesaprot, par ko ir. Apsūdzības, kas saistīts ar pretlikumīgu darbību, kad viņš ir ļoti augstā politiskā postenī, tādiem cilvēkiem nav vieta politikā. Manā domā, man pilnībā vienalga, vai tev ir labas zināšanas, vai tev ir laba izglītība. Ja tu nesaproti to, ka tu nevari veikt pretlikumīgas darbības, esot augstā vēlētā amatā, vai arī augstā amatā politikā vispār, tad tev nav, tev nav vietas politikā. Vienkārši punkts. Es, es vēl saprastu, kaut kādā zemā reģionālā līmenī, apgādāt, kāds tā izteiktos, bet superaugstā līmenī tas ir nepieņemami. Tādai situācijai nevajadzētu būt. Un tas ir pilnīgi kas savādāk. Tas ir tā, kā bija padomjas Savienībā, ka ja tu esi kaut kādā augstā postenī, tas nozīmē, ka viens likums, viena taisnība visiem neattiecās uz tevi. Tas attiecās tikai uz parastiem cilvēkiem. Un kā jūs tādā gadījumā? Valdība un cilvēki, kas ir pie politiskās varas, sagaida to, ka cilvēki, ieskaitot, piemēram, šajā koronavīrusa situācijā, cilvēki pakļaujas likumam, likumam, kurus jūs pašu pieņemat. Ja tad, kad jūs pārkāpjat likumu, tas uz jums vairāk neatiecās. Kā tad cilvēki var vispār sakot līdz likumam, respektēt valdību un esošo varu, ja esošā vara spļaujas ejā cilvēkiem? Es uzskatu, ka cilvēks, kurš ir augstā politiskā amatā, kurš ir vēlēts, cilvēks, kurš ir augsta ranga politiķis, viņš ir piemēram šai platākai sabiedrībai. Viņam ir jābūt kā piemēram, un, ja viņš nav kā piemērs plašākai sabiedrībai, tad viņš ir nepareizajā vietā. Jo politiķim ir jāiedvesmo tautu, politiķim ir jābūt kā paraugam, un ar savu paraugu un ar savu pareizo rīcību ir jānāktai autoritātei. Pār cilvēkiem, ka tu pasaki, es jums rādu pareizo piemēru. Šobrīd mums nerāda neviens pareizo piemēru, tāpēc es uzskatu, ka viss šī situācija ar Latvijas attīstībai potenciāli nelikumīgo finansēšanu ar šīm caurlaidzas lietām visdrīzāk nozīmē to, ka šī liberālā apvienība būs likvedēta. Tā vairāk nekā tikai es teiktu, ka partneri no kustībā par jau apspriest to, vai viņi turpmāk sadarbosies ar Latvijas attīstībai. Uh, Tikko tik, tika ievēlēta vislielākā frakcija Rīgas domē, kas sastāv no attīstības par un progresīviem. Uh, visai šai apvienībai ir ļoti mm, šaubīga nākotne. Viss tas viss ir zem lielais jautājums, man liekas, un izskatās, ka šī lielākā liberālā politiskā apvienība Latvijā. Uh, nu, tās dienas ir visdrīzākas skaitītas, ja nebūs kaut kāda ļoti, ļoti negaidīta pavērsiens uh, visā šajā situācijā. Kopumā tas, ko es gribēju pateikt, ir tas, ka esmu ļoti vīlies kā attīstībā par uh, bijušais uh, vēlētājs. Es noteikti izdaru savus secinājumus, un cilvēki arī izdar sa savu secinājumus. Es uh, esmu ļoti vīlies tajā politiskās kultūras līmenī kāds mums ir valstī, ka cilvēki neatkāpjas uzreiz un neaiziet prom no politikas, bet vēl garumā, un pēc tam pēc kāda laika atkāpjas un pasniedz to, kā politiskās atbildības un kultūras parauga. Tā nebija paraugs, un cilvēks vienkārši bija piespiests aiziet, jo nebija cita varianta, un tikai tad mums cilvēki aiziet no varas. Citādā gadījumā viņi neaiziet, un tas ir noteikti jāmaina.